Re, viss ēters ir te! No šā gada minimālā alga mēnesī par pilnas slodzes darbu pieaugusi līdz 620 eiro līdzšinējo 500 vietā. Un tas nozīmē kāpuši arī uzņēmumu izdevumu darba spēka atlīdzībām. Dati rāda, ka joprojām vairāk nekā 15% darba ņēmēji nopelna minimālo algu vai pat mazāk. Kāpēc tā un kā vērtēt minimālās algas pieaugumu ietekmi uz cilvēku labklājību, par to visu plašāk Vitāna Strati. Apstākļos, kad pieaug cenas un dzīves dārdzība kopumā, līdz ar ko arī nabadzības riski, Latvijā minimālā alga pieaugusi par 120 eiro mēnesī, sasniedzot 620 eiro pirms nodokļu nomaksas. Šīs pārmaiņas galvenokārt skars zemāk kvalificētu darba spēku. Sakot, ka minimālās algas celšana var radīt smagu slogu atsevišķām nozarēm, pret minimālās algas celšanu iestājās darba devējus pārstāvošā organizācija. Tas uzņēmējiem ir numur viena jautājums, kā sabalansēt darbu milzīgas inflācijas materiālu izmaksu resursu cenu pieauguma apstākļos ar iespēju pārdot produktu un arī celt darbspēka atalgojumu. Tas ir principi jautājums. Nedrīkst lietas lemt pirms vēlēšanām populistiski. Pašā bites uzņēmumā Sijā Karavela ap 5% darbinieku pašlaik saņemot minimālo mēneša algu. Tikmēr, piemēram, pašvaldības savienībā rēķināts, ka minimālās algas celšana vietvarām izmaksās papildus 35 miljonus eiro. Turklāt darba samaksu nāksies palielināt arī tiem darbiniekiem, kuri pašlaik saņem nedaudz virs minimālās algas. Līdzīgi ir arī Latvijas Postā, kur pašlaik zemākās algas esot mazliet lielākas par minimālo. Tāpat arī sociālās aprūpes nozarē vai slimnīcās, kur viens sētnieks saņemot minimālo algu, sanitāri nedaudz vairāk. Kopumā tas gan nozīmē, ka atlīdzības nāksies celt arī citiem darbiniekiem, lai izlīdzinātu atšķirības. Bet, piemēram, pakalpojumu nozarēs, kur arī minimālās algas kāpums audzēs darba devēju izdevumus, darbiniekiem mēdz formēt gabala darbus, maiņu darbus vai maksāt par stundām. Arī sētniekiem nopelnītais atkarīgs no nostrādātā. Varu godīgi pateikt, kā tas minimālās algas ietekmē. Ja kādreiz, kad es esmu vēl pagājušā gada sākumā, līdz kādam māja mēnesim, par 5 māju maksā 25 eiro, tagad mazāk par 40 eiro neviens nemaz netīrīs savus mājas. O tā tas arī ietekmē. Bet, piemēram, kāds uzkopšanas uzņēmums atzina, ka stundā saviem darbiniekiem tas maksā virs minimālās stundas likmes, tomēr realitātē savākt minimālo algu tā arī nevarot. Ekonomika ir dzīves organisms. Viņš pielāgosies tiem apstākļiem, kāda ir tirgu, un samaksāt varēs tik daudz, cik varēs samaksāt, un cik varēs uzņēmumi nopelnīt. Es uzskatu, ka lielākā problēma vai darbs būs salāgot gan vajadzību palielināt darba algas, gan spēju šo vajadzību apmierināt. Valstī kopumā darba ņēmēju skaits, kas strādā, bet saņem minimālo algu vai pat vēl mazāk gadu no gada samazinās, liecina Centrālās statistikas pārvaldes dati. Jaunākie dati rāda, ka aiz viena aptuveni 15% strādājošo ienākumi bijuši nelieli. Minimālo algu mēnesī nopelnījuši 32,5 tūkstoši cilvēku, tikmēr pat mazāk par minimālo algu oktobrī saņēmuši 3 reizes vairāk nodarbināto. Te gan esot jāņem vērā, ka šos datus ietekmē arī darbinieku prombūtnes, norāda statistikas pārvaldē. Tas vienkārši ir mazie darbiņi, kur cilvēkam patiešām arī tas ienākums ir mazāks. Un, kā jau es teicu, ja tur ir stundu darbs, tad viņiem var nesanākt pilnu slodzi. Tas, kā cilvēks saliek tos savus ienākumus, un tā ir arī viņa paša atbildība, vai viņš piestrādā vairāk, vai viņš tās stundas savāc kopā, lai viņam tas ienākums būtu lielāks. Galvenais mērķis ir vairot labklājību Latvijā. Nākamgad minimālā alga tiks kāpināta līdz 700 eiro mēnesī. Vitāns Strati Vožepickis, Latvijas televīzija.